Re, viss ēters ir te! Piepildīta notikumiem tik tiešām nedēļas nogale, un par vēl kādu no tiem Matīs tūlīt pat jau gatavs pastāstīt. Labrīt, Matīs! Labrīt! Labrīt, jā, mēs te pat pie televīzijas tuvāk Daugavai esam nonākuši. Man blakus Andris Bulis tieši tāpēc, ka krasta mačs jau 13. Reizi sāksies pēc vienas dienas un 6 stundām, apskatījos precīzi. Labrīt, Andri, kādas ir tās pirmās emocijas? Atkal, beidzot, ar skatītājiem esam atpakaļ krasta mačā. Jā, labrīt, skatītāji, tās ir pašas labākās emocijas, jo arī šogad mēs vairs neesam uz dāmu, bet ceļamies tuvāk cilvēkiem pie kongresa nama un cerams, ka nu, vismaz Rīgas svētki ietvaros vēl nu, tā masa būs lielāka un es ceru, ka skatītāji ir izsalkuši pēc dažādām spēlēm, kvalitatīvām, azartiskām, simboliskām, nu, arī ar sportu saistītām. Tā kā mēs ļoti gaidām visus, pēc cik tām stundām jau sāk, tad arī trijos es nemaldos dienā. Tā kā. Droši nāciet, nav vairs jāievēro distanci, var apkamties, varēs iepazīties, ja kāds gribēs kaut ko kādam pateikt, būs arī mikrofons, tā kā tur būs visi labākie Latvijas reperi, DJ, basketbolisti. Nu, es pat Matejs nezinu, ko varētu saukt un saukt. Jā, bet tas cēlais mērķis laikam saistīts ar Ukrainu. Par mieru ir šoreiz tas sauklis. Pastāst sīkāk, kāda ir tā ideja? Jā, mēs tiešām gribējām šo mieru spēli, bet arī Ukrainas vēstniecība ir mieru un prieks atbalstīt, un viņiem mums atbalstīt, bet viņi arī grib uzskatīt to, ka miers būs tad, kad būs miers Ukrainā un Ukraina būs atgūs savus zemes. Līdz ar to tad, nu, tāda liela prieka nevar būt, ka blakus kaimiņu valstī notiek kara darbība, tad mēs vācam šos nu, punktus, kas pārvietīsies reālā palīdzībā Ukraiņu tautai, un arī mēs spēlēsim zeltan zilās formās, ka šogad speciāli tam ir paredzēts. Un es ceru, ka būs vēl dažādi pārsteigumi saistīti ar dažādām aktivitātēm, kas rīt notiks Rīgā par godu Ukrainē. Tā kā, nu, es domāju, tas ir vēl viens, zinot, cik Latvijas tauta ir atbalstoša un kas jau pie kongresa nami noticis iepriekš, tad es ceru, ka būs vēl vairāk skatītāju ar Ukrainas karodziņiem. Un es zinu, ka noteikti seko līdz Ukrainas draugi, kur jau ļoti labi saprot latviski, un es domāju, arī viņi rīt būs klāt. Un, nu, es domāju, ja mēs varējam milzīgi koncertu sarīkot pie kongresa nama, tad kongresa nams ir šobrīd nu, spēcīga vieta. Visam noteikti. Pie kongresa nama lielas lietas notiek, pie tā mēs esam pieraduši, bet tu ne tikai vadīsi pasākumu, bet tev jāgatavojas arī spēlē. Viens no krāšņākajiem mačiem vienmēr aktieri pret mūziķiem noteikti atkal pusnaktī. Cik gatavi jūs esat, cik gatavi ir mūziķi? Mūziķi trenējušies visu caur gadu, man liekas, viņam bija pa treniņu nometnē, viņam nav tik daudz, piemēram, meistarklases ar instrumentiem, cik, man liekas, man šķiet mūziķi treniņi ar bumbu. Mēs aktieri esam kā vienmēr negatavi saistībā ar basketbolu, bet mēs centīsimies būt gatavi saistībā ar profesiju, ko mēs nesam. Tādēļ man aicinājums mūziķiem, mēs cerams atnāksim maskās, kas ir mūsu profesijas svarīgākā sastāvdaļa, un mēs aicinām jūs arī ierasties ar instrumentiem, nu, ar darba ekipējumā, jo bumba jau būs. Tā kā tas tāds atklātais uzaicinājums aktieru vārdā nāciet ar darba instrumentiem. Un, jā, nu, ja kurā gadījumā, lai arī mēs cenšamies runāt šo vārdu mieru spēli, ar mūziķiem nekad nevar sarunāt ar šovu skatītājiem. Viņi no pirmās minūtes, sākot ar Intu Tetarovsku, asins zobos un nezinu, kādēļ grib par katru cenu mūs uzvarēt. Mēs negribam uzvarēt, jo mēs uzvarēsim tāpat. Bet droši, nu, nāciet, un arī būs vēl īpašā spēle par godu Armandam Krauliņam, kur spēlēs viņa bijuši audzēkņi, būs meitenes, spēlēs basketbola aktrises, un kas tur vēl, tas arī, nu, tas jāredz, lai jūs saprastu, ka jūs spēlēt labi basketbolu, un protams, 3-punktu metienu konkursu. Tur ir tik daudz šogad interesantu lietu, jo, nu, šķiet, ka vairāk ne tas ir mums pašiem spēlētājiem, bet tieši priekš skatītājiem, un tiešām aicināt arī atbalstīt abus, nu, tā teikt, vadītājus, Raimondu Zepu un Renāru, atvainojoties, lai kāpēc, Renāru Zepu un Raimondu Zeltiņu, arī viņi ir, jā, nu, kā tur ir. Jo viņi arī cenšās jau cik tur tos gadus un pieaicinājuši tā kā tādas talentīgas jaunas manim Sandu Miltoviču, lai mēs tā kā arī nu, iedvesmot viņus un droši nāciet, rakstiet, lieciet tēmu tur uz krastu mačā, izsakiet atbalstu šiem jauniem puišiem abiem, lai viņiem nav tāda, nu, tāda skumi sajūta, ka viņus lēnām noņem no lielās skatuves un mēs arī par to, lai izdodās, lai šis miers un šī pozitīvā konkurence un kā bija Raimonds Zeltiņš? Nē, Zeps.
To mēs noskaidrosim krasta mačā. Īsumā, kas notiek ar Slam Dunk? To parasti visi gaida, programmā neatradām, vai ne? Ja, es zinu, ka mūsu aktieru sastāvā daži džeki aizvien sapņo ietriekt bumbu grozā no augšas spēles laikā, jo, ja jūs paskatīsieties, iesildoties, viņi to dara. Es zinu, ka Kārlis Avots to dara un Raimonds Celms to var izdarīt, ja viņi atnāks, un to gan mūziķi neviens nevar. Izņemot vienu, kurš pāris gadus nav bijis, paldies Dievam. Bet par pašu Slam Dunk konkursu, nu, es teikšu tā, nekas lētāk šajā dzīvē nepaliek, ne tikai Latvijā, un mums tomēr ir jārēķinās, ka elektrība un gāze paliks dārgāk, mēs kaut ko taupam uz budžetu, un mēs ceram, ka būs brīvprātīgie. Un kas ir svarīgākais starp spēlēm, būs interesantas aktivitātes ar brīnišķīgām balvām. No pieredzes varu teikt, ka nekad nav bijis tā, ka nu, visi atnāktu ar tādu vieglu, nu, gan jau kā būs, tā būs, bet šī skatītāju emocionālā klābūtne padara, nu, protams, ir tiešraidi, padara šīs spēles nu, asas, cīņas pilnas, enerģiskas, un tas laikam man šķiet ir vissvarīgākais šajos laikos, kad skatītājs saprot, ka viņš var dot, un ir uz tās skatus, ko sauc par basketbola laukumu, kuri tie to ņem. Un es domāju, kā jau tu minēji, pēc iepriekšējā gada, kad bija ļoti minimāls skatītāji klātbūtnes efekts, šogad, es domāju, sprāks pozitīvā nozīmē enerģija, un mēs visi varēsim izdarīt lielas lietas. Paldies, Andri, ka pievienojies šeit mums Daugavas krastā. Pēc vienas dienas un sešām stundām tiekamies pie kongresa nama krasta mačs iesvaļā. Arī pats tur esam spēlējis tiešām amatieriem, vispār perfekta vieta, kur izjust lielo basketbolu ar tiešraidu un visas spēles, protams, arī LTV 7 un LSM.